kaut ko vārgu, ar kaut ko no kā jābaidās, ar kaut ko, kas tikai norāda uz kaut ko neizdarīt un tamlīdzīgi, bet es tā kā esmu šeit, lai aicinātu jūs uzspēt mūs arī kā tādu palīgu savā ikdienas darbā bieži vien, jo mēs patiešām, tas mūsu galvenais mērķis ir problemātiku laicīgi pamanīt un iespēju rodiņās arī meklēt kopā jums risinājumu gadījumos, ja? Situācijas, nu tā kā nerisinās tā, kā tam vajadzētu būt. Šodien domājot par viesošanos pie jums, es gribētu sākt ar tādu nelielu anekdoti, jo, protams, ir sācies jaunais mācību gads, un viena no mūsu darba specifikām ikdienā ir doties uz pārbaudēm skolās, un tur, kur ir, protams, arī daudz pusauģu un jauniešu, mēs patiešām arī redzam šīs viņu problēmas bieži vien no tāda viņu skatu punkta. Un, nu, tā lūk, mājās atnāk Pēterītis, es ceru, ka mūsu vidū nav neviens Pēterītis, ja ir, tad neuzstādīja personīgi, un saka mammai. Mamma, zini ko? Skolotāja teica, ka mani nemaz nav jēgas mācīt. A, nē, viņš saka, mamma, zini ko? Es zinu vairāk par skolotāju. Mamma saka, kā tad tā? Skolotāja teica, ka mani nemaz nav jēgas mācīt. Tā kā, un bieži vien, jā, nu tad tā liekas, kur ir tā problēma saskaroties ar to, kāpēc bērniem varbūt nav motivācijas mācīties un tā. Tad droši vien ir jāsāk ar to, ka likuma izpratnē bērns ir sākot no dzimšanas brīža līdz pat 18 gadu vecumā. Un tas varbūt arī ir tā problēma, ka bieži vien skolās tā kā netiek gradēta tā, nu, tā auditorija atbilstoši tam, jo bieži mēs arī aizējam un mēs sakam, ir tiesības bērniem, bet droši vien, kad arī tiesības likums gan nedeliģē, kādas ir tiesības no dzimšanas brīža un attiecīgi līdz 18 gados. Cik tas likums, protams, mums nosaka, ka kopējais tiesība apjoms, kas ir paredzēts, ir tātad visā šajā periodā, ko mēs saprotam ar vārdu bērns. Un, protams, ka likums gan skaidri nosaka, ka visiem bērniem ir vienlīdzīgas tiesības un viņu intereses ir jāizsargā vienādā apjomā, taču, diemžēl, praksē nereti gadās savādāk. Un runājot par bērnu tiesību aizsardzību, šobrīd kaut kā dikti aktualizēts tiek tas jautājums, ka bērni zina tikai savas tiesības. Un likums nosaka viņu tiesības, bet attiecīgi bērna pienākumi, nu, kaut kā tad izpaliek. Nu, lūk, šeit es tā kā esmu ielikus no bērnu tiesību aizsardzības likuma, sagradējusi tā, ka ļoti labi mēs redzam, ka likums jau tā kā pārēd bērnam ne tik vien tiesības, bet arī bērnu pienākumus, uz kuriem tad bērnam un jaunietim noteikti ir arī jānorāda. Un teorētiski jau vajadzētu droši vien būt tā, ka ja tik ievērota proporcija un vienlīdzība gan starp bērnu tiesībām, gan arī starp bērnu pienākumiem, tad būtisku konfliktu un problēmu situāciju nevajadzētu būt. Bet, nu, ikdienas darbā vienvēl sanāk savādāk. Tie, kas ir izcelti ar sarkano, nu, tā kā drūku, ir vairāk akcentēti uz to, ar ko mēs saskaramies ikdienas, nu, tādā darbībā, kas varbūt vairāk ir aktualizēti tieši uz bērniem, jauniešiem un pusaudžiem. Un runājot tieši par tādu pusaudžu tiesību pārkāpumiem, tad instruktors bieži vien vairāk sastopās ar to, ka, protams, šie riski ir bērnu tiesības, ka tiek pārkāptas uz aizsardzību un eksploatācijas, tā ir skaitā no dažāda veida. Nu, tā kā nevien seksuālo šo te eksploatāciju, bet arī, ka bērni, ka tie pārprasts jautājums ar šo te nodarbinātību jauniešu, jā, un arī tie pārprasts tas, ka bērnam ir tiesības uz atpūtu, protams, un brīvo laiku. Runājot par bērnu tiesībās uz individualitāti, tas ietver sevī gan to, ka bērnam ir tiesības izteikt savu vēlmi, bieži vien situācijās ir ģimene, ir dažāda veida, nu, piemēram, uzvārdi un tā, tad bērnam tomēr ir tiesības nu, tā kā izteikt šo tā savu viedokli, ka viņš, piemēram, nereti grib palikt, piemēram, tēt uzvārdā vai šķirās, tad saglabāt
mammas uzvārdu un tamlīdzīgi. Un tās bieži vien ir situācijas, kurās bērns tā kā netiek uzklausīts. Un runājot par bērnu pienākumiem, tad mums ir jāsaprot, ka bērns ir, un šajā skaitā gadījumā arī jaunietis, protams, ka ir pilntiesīgs sabiedrības loceklis. Un ir tikai normāli, ka sabiedrība no bērna prasa ievērot visas tās sabiedrības normas un veikt sociāli atbildīgu uzvedību, nekārtējot ne sev, ne citiem. Un, ja bērns to nedara, tad gluži tāpat kā pieaugušais, bērns pārkāp likumu. Jo likums uzliek bērnam par pienākumu gan mācīties, gan ievērot iekšējās kārtības noteikumus, gan ievērot sociāli atbildīgu uzdevumu, gan atbilstoši, tas ir uzvedība, gan atbilstoši savam vecam posmam uzvesties tā, lai ar savu tiesību, nu tā kā aizstāvēšanu, viņš nekārtā citiem sabiedrības lokatiem. Un šajā situācijā bieži vien arī notiek šis te konflikts un pretrums, jo nerad ir tā, ka darbinieki, kur strādā ar jauniešiem, varbūt vai nemāk, vai viņiem trūk šīs prasmes, kā jaunietums to norādīt, un jaunietis savukārt spekulē ar to, ka viņam ir tiesības uz individualitāti, viņam ir tiesības uz attiecīgi uz savus gribas brīvi izteikšanu, un no viņam īsti nav, nu tā kā viņš ir pieaugšiem, nav resursu kā jaunieti, tā kā iemācīt, ievērot attiecīgi šo te likuma pusi, kas ir atbilstīga viņam. Runājot par bērnu brīvībām, kas ir noteikti bērnu tiesību aizsardzības likumā, protams, ka bērnam ir tiesības brīvi izteikt savu viedokli, bērnam ir tiesības pulcēties, bērnam ir tiesības darīt tās lietas, kas viņam interesē, kas viņa attīsta, bet likums arī pasaka, ka bērnu brīvību pieaugušajiem ir tiesības ierobežot, vai pareizāk sakot bērnu brīvības, tajā gadījumā, ja bērns ar šo te savu brīvību izmantošanu kaut kādā veidā apdraud sevi vai arī citus sabiedrības locekļus. Tāds lielākais, kur mēs tā kā saskaramies ar problēmu, varbūt, un ar to, kāpēc rodās konflikta situācijas, ir tas, ka pieaugšie dažkārt grēko ar to, ka viņi ierobežo šīs bērnu brīvības, bet bērnam līdz galam nepaskaidrojot, kāpēc tas notiek. Un šeit arī likums, protams, korekti tā kā ir uzstādīts tā, ka bērnam ir tiesības saņemt paskaidrojumu, kāpēc šīs viņa brīvības tiek ierobežotas. Un jāsaka, ka likumā, protams, tas ir smuki uzrakstīts, bet ikdienas praksē tas arī neskūt dažādi cerišķi bērniem ar ļoti būtiskām uzvedības problēmām. Nereti sanāk tā, ka lai viņš nenodarītu pāri sev un arī neapdraudātu citus, ļoti bieži sanāk, ka šīs brīvības nākas ierobežot daudzējādā, kā saka, kur pagriežās, tu viņam saka, to nedrīkst, un arī vēl to nedrīkst, un tad bērns saka, jā, bet tam pedagogam nav tādu tiesību man ierobežot, tad es gribētu šeit, nu, tā kā iedrošināt jūs, ka likums, protams, ir uzrakstīts tā, kā es teicu, ka ir sabalansēts tas, un jums kā darbiniekiem, kas strādā ar jauniešiem, protams, ir tiesības jaunietiem neļauj darīt to, ja viņš tā kaut ko, kas, ar ko viņš var apdraudēt sevi un ar ko viņš var apdraudēt citu. Un runājot arī par bērnu tiesību aizsardzību, tad bērns un ģimene tiek apskatīt arī civila likuma izpratnē. Un civila likums arī tā kā nosaka, ka bērns ir līdz 18 gadu vecumam. Protams, droši vien jūs arī zināt, ka sasniedzot pilnus 16 gadus, bērnam ir tiesības lūgt pātrināt, atzīt sev par pilngadīgu, bet nu, tur ir noteikti tas situācijas un apstākļi, kuriem tā kā ir jābūt notikušiem, lai bāriņties varētu par to lemt. Būtiski ir tas, ka bērnam, kā mēs redzam civila likuma izpratnē, ir tiesības uzturēt personīgus kontaktus ar vecākiem. Viņš to var arī nedarīt. Bet runājot
par vecākiem, ja vecākam ir pienākums uzturēt personīgus kontaktus ar bērniem, rūpēties par viņu. Un bērnam, kā es teicu, tās ir tiesības un tā ir viņa izvēle. Un arī šeit inspekcijā nereti mēs saskaramies ar to, ka vecāki vēršas un saka, bērns atsakās ar mani runāt, bērns nevis, tas ir viņa pienākums. Tad šeit es gribētu vērst jūs uzmanību, ka likums, tikai likums nosaka, ka bērnam tās ir tiesības. Un kā mēs redzam, arī civila likums nosaka, ka bērnam ir pienākumi attiecībā pret sabiedrību un pret vecākiem. Bez atlīdzības un, protams, atbilstoši viņu vecumam veikt dažādas mājas darbus. Un interesantākais ir tas, ka arī bērni, ja netiek ievērotas tās viņa tiesības, vai viņam šķiet, ka kaut kas tiek pārspīlēts, var vērsties bāriņtiesā pēc palīdzības. Un, protams, to pašu var darīt vecāki. Runājot par tādu praktisko pusi, arī mums inspekcijā ir daži gadiem, kad atnāk paši bērni. Mēs, protams, neesam bāriņtiesi, bet mums ir gadiem, kad atnāk bērni vai jaunieši krīzes situācijā. Un saka, ka viņi ir izlasījuši inspekcijā, ka tas ir internetā, ka ir tāda inspekcija, kas aizstāv bērnu tiesības. Un tad nu, viņš atnāk, viņš saka, es mājās neiešu. Attiecīgi, ir vecāks lieta alkoholu, nu, mums pienākums tad ir no palīdzēt. Viņi saka, ko lai es arī ir bijuši mums tādi gadījumi. Runājot par administratīvās atbildības likumu, kas šobrīd ir jauns, un kas nu, pat nu pats ir stājies spēkā, tur gan liela izmaiņa nav. Arī tātad ir noteikts, ka persona, kura ir sasniegusi 14 gadu vecumu, ir saucama pie administratīvās atbildības. Mums ir notikusi ļoti liela komunikācija ar citām institūcijām, arī ar policiju, runājot par to, ka iepriekš bija, ka bērnam varēja piemērot administratīvu atbildību, tad šobrīd, protams, tas ir tā, ka bērnam, kas ir veicis kādu likuma pārkāpumu, arī likums nosaka, ka var piemērot tikai audzinošu raksturu piespiedu līdzekļus un gadiem, kurā brīdī tad sots tiek piemērots vecākam, par ko ir bērns ar kaut ko pārkāpis. Tur arī policijas šis te viedoklis ir tāds, ka nu, tur ir ļoti svarīgi skatīties, lai šis te mērķis, vai pareizā sakot, šis te līdzeklis, kas ir sots, sasniedz to mērķi, principā, lai jaunietis nu, tā kā mainītu šo savu uzvedību, vai pareizā sakot būtu izpratni, kāpēc viņa destruktīvā rīcība ir nepieļaujama, kāpēc viņa rada kaut kādas smagas sekas. Šeit es gribēju arī runāt par to, ka, kā es teicu iepriekš, mēs lielu darbu, savu ikdienas darbu, pavadām dažādās iestādēs, kurās bērnu uzturs. Un katreiz, kad mēs veicām pārbaudu, neatkarīgi no tā, kādu informāciju mēs saņēmām, mēs veicām sarunu arī ar pašiem bērniem, ar pašiem jauniešiem. Jautājām viņiem, kā viņi jūtas, kas varbūt ir tā problēma, kas varbūt ir tas cēlums, kāpēc kāda situācija nonāk uz inspekcijas redzeslokā. Un ļoti liels skaits bērnu, diemžēl, ir atzinuši, ka lielākā problēma skolās ir vardarbība, vienaudža vardarbība tieši un arī mobinga problēma skolā. Interesanti ir tas, ka aizējot pārbaudē, inspekcijai bieži vien skolas administrācija un skolotāji saka, ka viņi nav dzirdējuši, ka viņi nezina par šo problēmu, ka, piemēram, bērns, nezinu, vai jaunietis, nu, piemēram, 7. klase, 3 gadu garumā jau cieš no klases biedru mobingu. Un runājot ar personālu, kas ikdienā blakus bērnam, viņiem tā ir pirmā dzirdēšana. Un tad sākotnē varētu rasties jautājums, ka visticamāk, ka, protams, ko gan citu viņa inspekcijai teiks. Nu, kā labi, jā, mēs to zinājām, mēs nezinājām. Nu, protams, viņa tā neteiks. Bet runājot ar bērniem, zinat, kas ir interesantākais, ka bērni paši saka, ka viņi vienam to nestāsta. Un veicot pārbaudes, nu, protams, mēs veicam, kā es teicu, no pirmskolas līdz vidusskolai,
vidusskola, tā ir mums tā auditorija, kur mūsu redzeslokā nonāk vismazāk. Visvairāk nonāk pamatskola, arī daudz pirmskola. Pirmā, otrā, trešā klase. Tur bērni tā arī saka, skolotāji, viņš man turā, viņš man šito. Un tur to problēma kaut kā skolotājs vieglāk pamata. Bet tad, kad nāk jau 5., 6., 7. Klase, tad jaunieši arī, nu, viņi tā kā arvien sagūms, un viņi patiešām nestāst. Un lai cik dīvaini tas būtu, mēs viņam sakām, bet vai patiešām, nu, jūs tā īsti tā kā neaizdomājieties, kā, ja jūs nepateiksiet, jums nevar palīdzēt, tad tas, ko paši bērni atbild, ka viņi īsti neredz tam jēgu, nu, ka viņi patiešām nesaka. Un runājot ar skolotājiem, tā otra puse ir tāda, ka mēs sakam, atkāpjoties atpakaļ, kurā brīdī jūs pamanījāt šos te, ka ir kaut kāda varbūt sāsinājās tā situācija, jo kā likums šie bērni vienmēr ir nērtie bērni, viņi visbiežāk ir ar uzvedības kaut kādām traucējumiem, viņi piesaist papildus uzmanību, viņi prasa pret sevi kaut kādu papildus varbūt pedagogu attieksmi un tamlīdzīgi, tad skolotā bieži vien saka, jā, nu tur pirms kaut kādiem gadiem tur kaut kas sākās, jā, viņš palika nervozāks, viņš palika rupš pret mani, viņš sāka, kā pedagogs saka, sprēgāt, un mēs sākām domāt, ko ar viņu darīt. Un pēc idejas saprotot, ka tas ir palīgās auciens no bērna, bet tieši pedagogi tajā brīdī, nu, tā kā īsti to nav pamanījuši. Un runājot tieši par nevalstisko organizāciju darbiniekiem, tad es gribētu vērsties pie jums un teikt, ka jūs bieži vien arī pašu, nu, tā kā bērniem runājot, esat tas, lai citas dīvai nebūtu tas tuvākais, kas viņiem ir, jo izglītības iestāžu formālā, nu tā kā šī te vide, dažkārt liedz iespēju bērnam tik pamanītam. Viņš neatklājās, tās viņa intereses, viņš bieži saka, es kaut ko kadreiz teicu, bet mani pat nemaz nedzird norakā uzreiz, un tad, ko es vēlreiz kaut ko teikšu, man jau tāpat nesatīs. Un tad, kad mēs prasām, kas ir tā vieta, kur tu jūties labi, tad viņš bieži vien arī saka, nu, ka kādam patīk spēlēt tenisu, tad viņš aiziet tur, un kādam patīk cīņas mākslā, un tur viņš ir pavisam savādāks. Un arī mamma saka, ka kāpēc ir tā, ka no turienes skolotāji nesodzās, bet skolā šim bērnam ir ļoti daudz dažādu problēmu. Tieši tāpēc, ka, ja bērnam ir šīs te interešu izklītība vai cita veida aizbraušanās, ka bērns atrod sevi, tad cilvēkam, kas tur ar viņu strādā, visbiežāk ir tā lielākā iespēja pamanīt, ka kaut kas sākās, ka kaut kas īsti nav labi. Un kā jūs zināt, mums inspekcijā darbojas bērnu tiesību aizsardzības šis te uzticības tālrunis, kurš darbojas visu diennakti. Un šeit ir apkopotas tās problēmas, ar kurām jaunieši visbiežāk vēršas šie uzticības tālruņu psihologiem zvanot un izsakot savu tā kā sāpi. Un arī runājot ar psihologiem, bieži vien tie ir jaunieši, kas ir vecumā kaut kur no, nu, principā sākot no 6. klases. Un arī šeit mēs redzam, ka tās problēmas, kas izkristalizējas viņa teiktajā un tā sāka, ar ko viņa visvairāk cīnās, principā ir jautājumi, kuri kādā brīdī ir tikuši atstāti novārtā. Paskatoties uz šo te problēmu loku, ir arī izkristalizējis tas, nu tā kā bērnu var teikt tāds, tas veidols, kuri visvairāk ir pakļauti šajā te riska grupā, jo
bērns, kuram ir problēmas, visbiežāk arī ir raksturots, ka viņam ir arī uzvedības problēmas, viņam visbiežāk ir mācību grūtības, viņš ir introverts, bērnam ir slikti materiālie apstākļi, raksturīgs, kāds vecmodīgs apģērbs un tam līdzīgi. Un liekas, ka vai tiešām pedagogs, kura klasē tiešām bērns nespētu pamanīt šos riska faktorus. Un nereti nav jau tā, ka bērns vienreiz saņemot atrādījumu otrreiz vai trešoreiz nonāk pie tā, ka viņam ir jāzvan uz uzticības tālumi. Bet, lai cik tas dīvai nebūtu, tie ir nereti tie vairāki gadi, ka viņš jautā un viņš patiešām arī netiek sadzirdēts. Tāpēc, kā noslēgumā stāv riskrēt cauri tādām likuma skatījumam, es gribētu vērsties pie jums un patiešām jūs aicināt un tā kā skatīties uz to jaunieti kā uz tādu projektu, vai cik tas varbūt skanātu tā sausi, bet tādā labā nozīmē, un saprast, ka tas, ka ja viņam ir grūtības, patiesībā viņš konkrēti ir vainīgs vismazāk. Un to es nesaku tāpēc, ka es esmu tā kā no institūcijas, kas tiešām tā saucās bērnu tiesību aizsardzības inspekcija, bet tāpēc mēs padomājam, ka viņš ir izgājis cauri virsmēji pieaugušo skolotāju, un pirms viņš ir kļuvis par kādu problemātikas, nu tā kā avotu, ir ļoti daudz speciālistu, kuri kaut kādā brīdī nav izdarījuši to, ko viņam vajadzēja izdarīt. Sākumā tie, protams, ir vecāki, viennozīmīgi tā ir ģimene, kuri nav izdarījuši kaut ko, kā vajadzēja tālāk, tad tas nav pamanīts pirms skolā, kuri skolotāji arī nav pamanījuši, nav izdarījuši, tālāk ir skola, un tad, nu, tas jaunietis ir izaudzis, nu, kā viņš mācēja, tā viņš izauga. Un tad mēs domājam, ko nu tagad ar viņu darīt. Un saprast, ka mums ir praksē labie piemēri, mums ir konsultatīvā nodaļa, un patiešām ir labie piemēri, kur pat jaunietis, kuram ir 16 gadi, un kurš dzīvē saskāries ar ļoti daudz problēmām, kurš viņu dzen no visām skolām ārā, kurš ir saskāries, kā vecāki netiek ar viņu galā. Ja viņš atrod cilvēku, pie kura viņam izveidojās piesaiste, un kurš spēj uzrunāt viņu ar ko interesantu, bet tiešām tādu, kas viņam aizdrauj, tad šis te projekts beigās izvēršās ļoti veiksmīgi, un jaunietis patiešām atrod ceļu atpakaļ sabiedrībā, un sabiedrība viņu iegūst kā, nu, kā labu un pilnvērtīgu sabiedrības lodzeku. Tāpēc vēlēšanos veiksmi. Vēlreiz aicināšu, ja ir problēma situācijas, nebaidieties, zvaniet uz inspekciju, mēs patiešām esam interesēti palīdzēt, mēs esam interesēti sniegt atbalstu, kāds ir mūsu iespēju robežās pieejams, un esam gatavi un gribam sadarboties ar nu, tā kā jebkuru, kas ir iesaistīts darbā ar bērniem un jauniešiem, ja tāda nepieciešamība rodas. Paldies jums, mīļš. Jā. Jautājums. Es tikai gribētu aicināt, tas, kurš jādā jautājumu, pasakiet, kā jūs sauc, un varbūt nu, īsi vai savu darbu vietu vai jomu saistībā ar šo jautājumu. Nu, tā kā, lai būtu skaidrs arī runātājiem, kas no kādas skatu punkta ir jautājums. Jā, man sauc Aleksandrs. Šobrīd es neesmu esmu zirovējis Latviju 5, bet viņi nedarbojas ar jauniešiem, bet man ir toties ļoti liela pieredze, iepriekšējā pieredze tieši jauniešu organizācijas un nevalstiskajās organizācijās, un līdz ar to es vēlēm atgriežošu ar jauniešiem. Man ir tāds jautājums, vai vecāki likumiski drīkst, nu, liksim tā, izmest no mājām jaunieti, ja viņš ir sasniedz 18 gadu vecumu, bet viņš turpina mācīties. Piemēram, tehnikumā viņam ir 11. klases, tas ir 3. kurs, un vienkārši viņam paliek 18 gadu, un vecāki viņam vienkārši izmet ārā no mājas tāds, tu vari iet, kur grib, mums ir pilnīgi vienāli. Vai tas ir likumiski atļauts? Nu, jāsaka tā, ka viss, kas ir ārpus 18 gadu vecuma,
tas viss ir izcināms tiesas ceļā, nu, pēc būtības. Bērnu tiesība aizsardzības likums vecākam par pienākumu uzliek ādāk par bērnu līdz 18 gadu vecumam. Bet, protams, kā sasniedzot 18 gadu vecumu, nu, nedrīkst būt situācija, ka bērns tiek izlikts uz ielas, viņam nav kur iet, un viņam netiek iedotas nekādas prasmes, viņam netiek iedoti nekādi resursi, lai tālāk vispār šo dzīvi īstenot. Bet, ja tādas situācijas ir, tas ir izcināms saistībā, diemžēl, ar jau citām institūcijām. Mēs vairāk mums ir bijuši gadījumi, kad pie mums vēršās jaunieši, kuri ir ārpus ģimenes aprūpes iestādē, un, kā mēs zinām, arī tur jaunieši, kas atrodās, nevienmēr ir tie ērtākie, varbūt, un tur mums ir atnākuši signāli, ka ārpus ģimenes aprūpes iestāžu vadītāji arī pasaka, nu, kad ir 18 gadi, ej, kur tu gribi. Tur mazliet šis likums darbojas savādāk, jo viņi tomēr ir bērni, nu, kā saka, bērni, kuriem nav vecāku vadību. Bet šādās situācijās, ja bērnam vai jaunietim ir šāda problēma, tad noteikti ir tiesības vērsties citās institūcijās un šīs savas, nu, tā kā tiesības aizsargāt. Arī sociālie dienesti ir tie, kuriem ir šādās situācijās jāpalīdz, bet, nu, kā bērns, viņš vairs netiek uzpēc likumus pret mediem žēlu. Kāds jautājums? Man ir jautājums. Mans vārds Tērniem šeit pārstāv jāsmā. Es minēju piemēru, ka atnāk jaunieks un saka, ka mājās es nebraukšu, kas ir tas, kas viņam ir tā kā jādara, kas ir tas nākamais solis, uz kuru viņš nonāk, vai viņam jāatgriežās mājās, vai kaut kāda cita institūcija, kur viņš tā kā nonāk. Nu, situācijās ir, piemēram, bērns sasniedz 18 gadu vecumu, un viņam ir iemesli, kāpēc viņš negrib atgriezties mājās. Protams, ka tur tiek iesaistīti instrumenti, kas valstī ir. Nu, diskusija ir par to, cik varbūt viņa kādā situācijā ir atbilstoši, bet, protams, ka tā ir bāriņties, tas ir krīzes centrs. Nu, nav jau mums nekādu citu tādu būtisku resursu, kur to jauniet uz kādu, nu, kā saka, bērniem draudzīgāku vidi nogādāt. Nu, jo tā. Bet šajā situācijā, ka, piemēram, arī mums šis te bērns atnāca, tad mēs, protams, pirmkārt izrunājām, sapratām, kas ir tā problēma. Mēs izstāstījām, kādi ir tie resursi, kādas ir tās iespējas, tad ir iespēja viņam tā kā doties uz šo te krīzes centru, kas tālāk sekos, un nu, tā kā viņam pašam bija jāizver izvēle par to, kur viņš labprātāk atkarībā no situācijas tā kā dodās, jo šādās gadījumos, diemžēl, vienīgā iespēja, kur jaunietis var doties, tā ir, nu, tāda ātrākā iespēja, tā ir krīzes centrs, jo, piemēram, kaut kādas citas iespējas, un tur ir nepieciešams kaut kāds laiks, lai viņi varētu tā kā iesaistīt un tā, bet, jā, konkrētajā gadījumā bērns arī izvēlējās doties uz krīzes centru. Tāpat bija situācija, kad viņš pats bija jau devies uz krīzes centru, un krīzes centrs pateica, ka viņi neņem pretī, ka viņi nav vietas. Un tad viņš atnāk, viņš teica, kur lai es paliek, mājās es negribu iet. Nu, protams, sazinoties ar krīzes centriem, tad nu, vieta nekavējoties tika atrasta, un bērns arī tika nogādāts. Bet jā, nu, svarīgi arī saprotiet, no otras puses, dažkārt mēs kļūdu pieļaujam, ka mēs tam bērnam radām tādu, nu, tādu maldīgu priekšstatu, izskaidrojot tikai vienu pusi, nu, kad tikai iegūmums. Tas, uz ko es gribētu jūs aicināt, ka bērnam ir svarīgi, vai nu, jaunietim ir svarīgi vienmēr apzināties arī risku, un arī atbildību, un arī šos te sekas pēc katras rīcības. Jo sekas mēs neviens pieaugšais neesam pasargāti no sekām, mums par mūsu rīcību seko konkrētas sekas un iestājas kaut kādu konkrētu situāciju, par ko, nu, kurā mums ir jāsadzīvot. Un arī jaunietim ir jāsaprot, ka par viņa rīcību neatkarīgi no viņam ir tiesības izvēlēties, bet neatkarīgi no tā, ko viņš izvēlēsies, viņam ir jāsajūt, ka viņa rīcība prasīs konkrētas sekas. Un arī runājiem par šiem tu pašiem, mums nerēta jautā, vai bērnam jaunietim ir tiesības, vai bērnu jaunietim ir tiesības sodīt. Kā jūs domājat, ir tiesības sodīt? Nu, var sodīt jaunieti vai nevar sodīt jaunieti? Nu, tikai kāds sots izpratnē. Tieši tā, jo arī
Jā, bet vai vajag tieši tā, vajag vai nevajag, kā es domāju? Atgribam un pārkārt. Jo redzat, tagad ir tā, ja es šodien neieradīšos darbā, man būs sots vai man nebūs sots? Vai jūs, no es nezinu, kaut ko nedarīsiet kā pieaugušai? Un šeit, nu, kā mēs no inspekcijas viedokļa un vispār no tā bērna tiesību aizsardzības viedokļa, es teiktu, ka bērna labākajās interesēs, kā šis termins bieži tiek lietots, nav dzīvot siltumniecā. Es patiešām jums saku, nav, jo viņam ir jādzīvo ikdienā. Tas, ka viņam ir jāsaprot, ka par viņu konkrēto rīcību vai bezdarbību vai pārgalvību seko konkrētas sekas un iestājās kaut kāda tāda vai savādāka atbildība, tas viņam ir jāzina. Līdz ar to šīm te, nu tā kā, es negribētu teikt soda sankcijām, bet šīm te rīcībai vai darbībām, kas jaunietiem palīdz izprast viņa rīcības sekas, noteikti būtu jābūt, ja jaunietis kaut ko pārkāp, vai viņš ir radījis apdraudēm vai mētīs kādam sabiedrības locekliem. Cits stāsts, ka tās nedrīkst būt viņa cieņu aizskarošas, viņas noteikti nedrīkst būt apdraudošas, viņas noteikti nedrīkst būt kaitnieciskas, bet viņām ir jābūt tādā, ka jaunietis saprot, ka viņa rīcība nav bijusi pieļaujama, jo nu, tās sekas, kas ir iestājušās, viņam īsti nav patīkams, nu, viņam īsti nav izdevīgs. Un no šāda viedokļa, protams, ka, ja ir kaut kāda rīcība, kurā jaunietis pārkāp, tad šīs te sekas viņam noteikti ir audzinošas sajūs. Un strādājot ar skolotājiem, protams, tā diskusija ir tāda, ka nevis diskusija, bet tās bažas vai tā neizpratne, tad kurā brīdī, kas ir tas, ko mēs varam, un kas ir tas, ko mēs nedrīkstam, tad nu, šeit, protams, ir izglītošanās jautājums un izpratnes jautājums viennozīmīgi. Nekādā veidā soda sankcijas attiecībā piemērotas pret jaunietu vai pret bērnu nedrīkst būt cīņu aizskarošu, kā es teicu, tās nedrīkst būt nevardarbīgas, nekādā veidā kaitnieciskas, bet tām ir jābūt tādā, ka jaunietis nu, tā kā saprot, kā viņa rīcība jāiedarīt kaut kāds sekas. Jā. Mēs iepazināmies arī jūs no mūsu programmas. Es te gribēju, varbūt, ka jūs tā pilnīgi triviāli, trīs tādas padomas var pateikt, un kas tad ir tādas, un kas ir tie adekvātie sodi, ja mēs paliekam pie skolas, tad es nezinu, mēs tam klasē, un viens un nenormāli kaitinoši, un nenormāli mums jāstrādā, bet viens lec ārā. Nu, kas ir adekvāts sods, kas nav viņa tieši, nu, tā kā aizstarošs? Viennozīmīgi, kas nav izdzīvi bērnu no klases. Okay. Kas ir tuvākais, ko skolotājs saka, es viņu izdzinu, viņam ir jāsaprot, ka viņš nedrīkst piedalīties. Šeit ir jāsaprot, ka nu, šeit ir tie pārkāpti no divām pusēm, pirmkārt, viņam ir tiesības saņemt izglītību, un viņš nedrīkst, viņam nedrīkst tik lietas mācīt procesu, ja viņš neapdraud citus. Otrs, protams, neredz skolotājs panāk, kā saka, panāk nevis efektu, bet defektu, jo viņš jau to vien gaida, ka viņi izdzīst no klases. Ja? Nu, katrā ziņā tas, kas ir, nu, tāds, ko mēs varam ieteikt, tad, kādēļ mēs neko nevaram ieteikt, es vienkārši ir dalīties pieredzē šajā situācijā, tad nereti pedagogi, nu, protams, ka viena lieta ir tas, ka par to ir jāinformē bērnu vecāki. Un bērnu vecāki ir tie, kas bieži vien bērnam tiek piemērots, nu, nezinu, viņam vai nu netiek izsniegt, varbūt kamats nav tādā apmērā, kā vienmēr viņam varbūt netiek daudz apmeklēt visus pasākumus, kurus viņš vēlas un tamlīdzīgi. Skolas rīcībā tie resursi ir tādi, ka tie nedrīkst, nu, piemēram, kavēt mācību procesu. Ja bērnam, nu, piemēram, ja klasē ir ekskursija un skolotājs pasaka, ja paslikt uzvedīt, tu nedosies klases kopējā ekskursijā, jautājums vai tā var vai tā nevar, es jums atprūtu, ne tā nevar. Tāpēc, ka bērnam klases, tie, kas ir klases pasākumi, tie, kas ir organizēti tā kā kopā visai klasē, ja viņiem noteikti ir kaut kāds mācību mērķis, ka tādā pasākuma bērnam ir jāļauj piedalīties, bet, nu, ja tie ir kaut kādi, nu, kaut kādi citi vai interešu vai kādi pasākumi, tad, nu, tur ir diskusija par to, kā vienojās, jo svarīgi ir tas, ko es gribēju arī aicināt, ka, kā es arī iepriekš teicu, pateikt vienkārši, ka tu to nedrīkst darīt, ir nokavēts. Svarīgi sākumā izrunāt un tā kā visu klasi pārunāt šos noteikumus, kas būs, ko mēs darām, gadījumā, ja ir tādas un tādas situācijas, tad jau jāsaprot, ka ja es darīšu to un to, man iestāsies tādas un tādas sekas, jo pretējā gadījumā nav īsti korekti, ka tajā brīdī, kad iestāja, ka bērns kaut ko izdara, mēs sakām, nu tā, nu tagad,
tu tā darī, nu tagad tev tiek lietas tas un tas. Principā sanāk, ka nu, tad arī jau arī likums saka, ka bērnam ir jābūt izpratnē par to. Sākumā mēs izstāstam, kas būs tād, ja tas tā kā nedarbosies, un tad, ja nav tas tiek izdarīts, tad iestājās tās sekas. Skolas rīcībā, protams, šīs situācijas arī skolas risim, tur ir atbalsta personāla, tur bieži vien ir kaut kādi interešu pulciņi, interešu organizācijas, kur bērns grib piedalīties, bet viņiem tas tiek liekas tieši dēļ uzvedības pārkāpumiem, bet nekādā gadījumā tas, ko nedrīkst darīt, kur mums bija pieredze, ka viena pašvaldība bērniem izmaksāja, pareizāk sakot, piešķīra brīvpusdienas atkarībā no viņu uzvedības gradācijas. Jo tur tā kā visiem bērniem tika piešķirtas, bet viņiem bija kaut kāda nauda, kuru viņi tā kā bonusu papildus deva tiem bērniem, kuri tā kā ļoti labi uzvedās. Labajiem saldēs. Nu kaut kā tā, jā, tas nebūtu piedalās. Man savu kā teatājums tiekārši turpinot un pasakies, bet kā tajā mirklī? Tas tu esi? Nā, es esmu Sintīra. Sintīra šodien pārstāvu Latvijas bērķis, man ir pārstāvīgi. Bet, nu, es vienkārši atceros arī savu bērniņu un mūsu klasi. Bet kā ir ar tām tiesībām pārējiem bērniem saņemt izglītību? Ir viens elements, kurš vienkārši traucē šo procesu. Kā tas ir tas, uz ko mēs arī norādām, ka mums patiešām mēs saskaramies ar to un arī vecāks. Tad es šeit gribu teikt, ka nav pieļaujama tā situācija, ka skolotājs 35 minūtes disciplinē vienu bērnu uzvedīja, kamēr 5 bērni, pareizi sakot, 15 vai 20 bērnu sēž un gaida, ka tad mums sāksies. Šajā situācijā, mīļie kolēģi, es gribu teikt, ka atkal man jāsaka, ka pieaugušie nav padarījuši savu darbu, jo situācija, kāpēc tik tālu ir nonācis, pirmkārt, ir vecāku neizdarības jautājums, otrkārt, ir izglītības iestādes administrācijas neizdarības jautājums, jo skolotājiem nākot strādāt ar klasi ir jātiek savu darbs, viņam nav, arī viņam, kā no darbinieku puses, viņam nav pusstundu jācīnās ar vienu bērnu disciplīnu. Viņam ir jānāk, viņam ir jādara savu darbs. Ja problēma ir tā, ka viņš to nevar darīt, tāpēc ir skolas administrācija, kuras pienākums ir iesaistīt un citus resursus, veikt savlaicīgu saziņu ar vecākiem, savlaicīgi kā likums arī nosaka, jo arī vecāku pienākums ir sadarboties ar skolu, viņam ir pienākums to darīt. Un vecāks nevar aiz uz bērnu skolu un pateikt, no skolu mīdā, no, tagad es tā kā aiz uz darbu un apmēram sešos būšu mājās. Vecākam likums uzliek par pienākumu intervoties, un ja bērnam ir problēmas, ja bērnam ir uzvedības grūtības, ja bērnam kaut vai ir arī kaut kādas diagnozes vai tamlīdzīgi, tad vecāku pienākums ir darīt visu, sadarboties ar skolu, lai šo te problēmu risinātu. Tāpēc skolā ir šie te dažādi resursi, ir dažādi šie te individuālie korekcijas plāni, uzvedības plāni, kur tiek paredzēts, ja vecāks to nepilda, tad mēs informējam jau citas institūcijas. Skolas to bieži vien negrib darīt, jo nu, arī, protams, cilvēcīgi saprotot, ka šiem vecākiem tā jau nav viegli, bet šajos gadījumā atbildot uz jūsu jautājumu, ja tāda situācija ir, tad jāiet pie administrācijas un konkrētā situācija jāsaka, jo tas nav viegli, tas nav atbilstoši. Es atļaužos nosapēršanī brīdī, jo mums ir ļoti pārējai runātāji, bet tas varbūt ir istori. Kafijas pauzē, tas drīkst aiznāk jūs individuāli čukuzināt. Jā, tie ir ļoti labs jautājums. Es varu viņu pateikt, ka ar kolēģiem pārdomām, jo strādājot jaunības jomā 22 gadu garumā, ir skaidrs tas, ka regulāri mēs atduramies par to, ka vecākiem ir jātiek ar to galā. Un tas man ikdienā ir lielais izaicinājums, kas tad ir tie mehānismi, kā mēs varam tikt galā ar tiem vecākiem. Jūs skatāt skolas administrācijai pienākums ir sazināties ar vecākiem, vecākam ir pienākums sadarboties, bet mēs zinām bieži, kad nenotiek. Tā un tas viens bērns tiešām traucē tos pārējos visus. Tad kas ir tie mehānismi, kā strādāt ar tiem vecākiem, kā viņus ievirzīt tajā, ka viņam viņš tomēr ir ar to bērnu jāpaskrāt? No, šeit es gribētu, es tā ātru atbildīju, jo viena lieta, kā ir likums ir, kā saka, pasaka situācija, bet viņš nekad nerisinās individuāls gadījums. Konkrētā situācijā, ja, piemēram, izglītības iestādes vadīt, nu, kā citreiz mums direktori pazina un saka, ā, bet es nezinu, ko ar viņu darīt, nu, zinat, man gribas pateikt, nu, tad jāk mājās, nu, tā vienkārši sakot, ja. Jo tāpēc, ka ir dažādas sadarbības grupas, ir dažādas pašvaldības speciālisti, kurus direktoram ir pienākums iesaistīt.
ir direktoram katrai skolai dibinātājs. Ja skola pati netiek galā, ir jāpiesaista šie mehānismi attiecīgi no dibinātāja, no pašvaldības un tā. Bet runājot, atbildot uz jūsu jautājumu, ko var darīt, ja skola tomēr netiek galā, tad jūsu tālākās tiesības ir informēt skolas šo te dibinātāju, kas ir no pašvaldībai, privātai skolai, attiecīgi varbūt kā cits, un informēt par to, ka principā izglītības iestādes vadītājs, nu, diemžēl, nav pietiekami kompetents un nevar neizpildīt savu pienākumu un nespēj nodrošināt visu bērnu drošību un tiesības uz izglītību. Jā, mans tas aspekts vairāk bija tieši par vecākiem, kad nevis tas, ka skola nedara kaut ko, bet tas vecāks vienkārši atsakās sadarboties. Tādā gadījumā skolai par to ir jāinformē atbildīgās instrukcijas, kas ir sociālā vecāku lokācija, šeit nav bērns, un tāpēc mēs bieži nesam. Un šeit ir tas, ka tā ir varbūt tā puse, kāpēc, ka rodas tāds priekšstats. Bet patiesībā jau nav tā uzreiz, ka jūs paziņosiet bāriņtiesiem, bāriņties aizspries uz ģimeni, izņemt bērnu, uzliks sodu. Tā tas nenotiek. Jo arī mēs tā instrukcija bieži vien redzam, ka tā problēma ir tāda, ka ir tā doma, ka es jau neziņošu, viņu uzreiz skries sodīs. Nē, jo mērķis jau nav sodīt, mērķis panākt rezultātu. Un es gribētu teikt, ka nu vismaz tie gadiem, kas nonāk inspekcijas vecslokā, ja mums ir bieži vien, nu, ja ir sarežģīti gadiem vēršaties pie mums, jo arī mēs tad esam tie, kas neret uzņemās to tādu pāraudzību par kaut kādām ļoti sarežģītām situācijām, piesaistot un visus dienestus, saprotot, kurš dienests ko var darīt un kurš varbūt, ko vēl var papildus, kādus resursus piedāvāt. Jo neret varbūt ir, nu, diemžēl šis teiciens komunikācijas kļūdes starp vecākiem, vecākiem vajag teikt direktoram vajag teikt tālāk, un tad tāpēc arī rodās šīs situācijas, kas nerisinās jūs.